Čau, čau visi, tuvojas Ziemassvētki. Un visiem taču patīk Ziemassvētki, vai ne? Bet pašā laikā vienmēr arī ir lielas galvas sāpes, jo visiem ir jāatrod dāvanas. Tā kā es pats nesen sāku meklēt dāvanas, es iedomājos uztaisīt video, kuras iesaku dažādas dāvanu idejas tieši tev. Pašas labākās dāvanas, protams, ir ļoti personiskas dāvanas, tādas, diemžēl, es jums ieteikt nevaru, jo es nepazīstu cilvēku, kam jūs gribat tās dāvināt, bet es jau zinu, ko es dāvināšu savai draudzenei. To gan es jums neteikšu, jo viņi arī mēdz citreiz paskatīties video. Un es šajā video iekļāvu tikai tādas dāvanas, kuras arī es pats gribētu saņemt. Jā, ir arī triki. Visu šo video esmu sadalījis trīs daļās. Lētās dāvanas, dārgās dāvanas un paštaisītas dāvanas. Un ja kaut ko no šī visi vēlēsiet iegādāties, visi linki ir aprakstā. Kur to atrast? Veikali, viss būs tur. Nu tad sākam. Sāksim ar lētajām dāvanām. Interesants pakramais, dažādi veidi. Prāta mežģi, dažādi, kur jāpielieto prāts. Telefona maciņš, vienmēr nodara. Tikai sākumā uziniet, kāds telefons ir citādāk, tik ļoti nenodara. Magnēts atslēgām. Šis ir ļoti interesanti, šī man ļoti patika. Nekad nepazudīs, vienkārši pielīmē un ir gatavs. Sporta pudele 2:1, kur tu vari gan uzšķikstīt sev sejas, gan padzērties. Nav jālai visu ūdens virsū, kā parasti to dara. Pāris dāvanas ceļotājiem. Ir tāda caurspīdīga maisiņa aizvelkama, ziperbēgs. Tie ir ļoti labi, noder vienmēr, un jūs varat ielikt tur savas dāvanas, un ļoti labi dāvana. Spork, tas tikai ir spūn un fork apvienojums, spork, tā kā karot un dakšiņa. Pats neesmu nekad lietojis, esmu dzirdējis, ka tās lētās ir diezgan sliktas, bet tā jau dāvana, tā tad tev nebūs jāizmanto. Es jokoju, vajag labas dāvanas. Maza bundžiņa, kur ieliet visu kaut ko iekšā, pieņemsim šampūnu, dušu, želē, kaut ko tādu. Jo lielo paku nekad negribas ņemt līdzi, jo aizņem daudz vietas. Var jau vispār neņemt līdzi, vai ne? Bet lielai dēļ cilvēki patīk tomēr nomazgāties, tāpēc domāju, ka diezgan laba dāvana. Zobu pirstes aizsargmaciņš. Piekrimš pie atslēgām, lai nepazūst atslēgas. Ļoti nodrīgi caur telefonu vienmēr varēs atrast. Interesants čības ar dažādiem zīmējumiem, dažādas vēriņi. Tāda viena no labākajām dāvanām. Kārtis. Kam gan nepatīk kārtis, vai ne? Un ja ne kārtis, tad dažādi burju triki. Vienkārši ierakstīt īpijā burju triki un tur ir dažādi lēti. Ļoti lēti vienkārši parolējiet un jūs atrīsiet noteikti pašu labāko burju triku. Tagad pārējām pie dārgas dāvanas. Rokas svari. Ļoti maz vietas aizņem un var nomērīt, cik svēr soma. Šis ļoti noder tiem, kur lido ar lidmašīnām. Jo tur ir svarīgs svara ierobežojums, un šis ļoti noder. Telefona kameras lēca. Kā no fotogrāfam. Ja nav kamera līdzi, var uzlikt to lēcu, un ir dažāds, ļoti dažāds. Un šis jau tagad kļūst diezgan populāri, var uzlikt kamerai to lēcu virsū, un ir profesionāla kamera. Jo mūsdienās jūs zini, telefonam ir diezgan labas kameras. Spiežamo burbuļu apģērbs. Šitas ir lielisks, šitādas pats gribētu. Es veltos un ietu un spridzinātu. Būtu forši. Šī laikam viena no dārgākajām dāvanām, bet man liekas baigi forši. Cukurvats mašīna. Kurš gan negrāt savu mājās cukurvats mašīnu? Popkorna taisītājs. Ļoti forši. Vienkārši iepriekšā, pieliec kādu garšu gribi, iemet mikroinkrāsnī un gatavs. Dažādas galvas spēles. Ir nopērkams internetā, protams, aprakstā būs linki, bet arī tepat mūsu mājās Brain Games tur ir ļoti liela izvēle spēlēm. Nopērts kādu vēlies, ļoti laba dāvana. Šis diezgan populāri, bet biļetes uz dažādiem pasākumiem. Tā ir ļoti forši, pirmkārt, jo tu vari uzdāvināt dāvanu, ko tu pats gribi, jo cerībā, ka tevi aicinās līdzi. Protams, citreiz var gadīties, ka neuzaicina. Bet cerība ir. Tad slidas vai slēpes. Hanteles. Un pēdējo saglabāju pašu labāko dāvanu. Burju triku komplekts! Kas gan var būt labāks, vai ne? Jebkuram vecumam, pieaugšie bērni visiem taču patiks, vai ne? Nu, man patiktu. Man patiktu.
labi esam nonākuši pie pēdējās sadaļas paštaisītas dāvanas. Un manuprāt šī ir visforšākā sadaļa. Īsti nezinu, vai tā skaitās paštaisīta, bet apdruka. Dažāda veida apdruka. Teikraklu apdruka. Dažādas uzlīmes, pats var izdomāt, ko uzrakstīt. Personalizēts kalendārs ar paša bildēm, paša tekstiņiem. Apdrukāts krūzītes ar smieklīgiem teikumiem. Pats var visu izdomāt. Apdrukāta gultas veļa, spilveni, spilvendrānas, palagi. Ir pat šķiltavas ar apdruku. Un arī varbūt populārs, bet puzle ar apdruku. Diezgan populārs tas viss, bet kā jau teicu, vari pats izvēlēties, ko tu gribi uzrakstīt. Un tad tas būs ļoti oriģināli. Apdrukāt, kā jau jūs zinat, var teikt jebkurā veikalā, bet ziniet, ka tur tomēr liels uzcenojums un būs dārgāk. Es ieteiktu sazināties ar netik populāru apdruku, kas labāk drukā internetā. Jūs zinat, ka būs noteikti lētāk un kvalitāte noteikti, ka nebūs sliktāka. Es ieteiktu sazināties, ir tāda jauna firma Tīblēst, viņiem ir Facebook lapa, iemetīšu linku. Tur sazinieties, viņi uztaisīs jebko, ko jūs vēlaties. Par saprātīgām cenām. Kas galvenais, vai ne? Turpinam ar paštaisītām dāvanām. Šis man patīk. Vientuļo zeķu plauktiņš vai pakaramais. Kaut kas tāds. Kā pazudus zeķi, piespraudi viņu tur, kamēr atrod savu draugu. Liela domino spēle. Vai jebkāda liela spēle. Vienkārši šeit pavisam vienkārši. Paņem vienkārši liels dēlīšus un pats sazīmē punktiņus un ir ļoti forša paštaisīt dāvana. Pašgatavotas ziepes. Pats nekad neesmu taisījis, bet internetā ir daudz pamācības, mierīgi varat atrast un uztaisīt. Paštaisīta svece. Arī pats neesmu taisījis, bet man brālis ir taisījis un neesot nemaz tik sarežģīt, bet dāvana vienkārši forša. Zaptes vai ievērījuma burciņa. Smuki apkārt aptaisīta, ļoti forša. Kas populārs Ziemassvētkos? Ziemassvētku mājiņi. Tas it kā populāri, bet īsti tā neviens tam neko tādu nedāvina. Tā ka, kā dāvana arī labi. Glezna. Pats kaut ko uzglezno. Pašām sava numurzīme. Ar savu vārdu, draugu vārdu, ģimenes vārdu, ar ko vien vēlaties. Var pats uztaisīt, ir iespēja arī, protams, nopirkt. Kubiks Rubiks ar draugu bildēm. Pavisam viegli uztaisīt, izprintē bildes, salīmē pie maliņām, izjauc un tad ir jāsaliek kubiks, lai redzētu, kādu bildi tur sanāk. Uzliedziet smieklīgas bildes un būs smieklīgi. Kāju noslaukamais paklājiņš ar tavu īpašu sveicienu. Lūk arī bildes, kā tu izdarīt, pavisam vienkārši. Nopērc paklājiņu, nokrāso, uzrakst, ko vien tu vēlies un ir personalizēts paklājiņš. Šis man arī ļoti iepatikās. Tāfele. Pats vari pārkrāsot jebkuru virsmu un ar krītiņu uzrakstīt, ko vien tur vēlies. Tad gaumīga un forša dāvana. Un kā jau vienmēr, pati labākā dāvana ir tieši pēdējā. Kāds paštaisīs burju triks? Tu uztais burju triku, parādi viņam un pēc tam iemāci viņam un uzdāvini tās lietiņas, kas nepieciešams, lai viņš varētu rādīt citiem to burju triku. Forša dāvana. Es gan savus triks neatklāšu. Es patrēšu pie sevis. Bet īstenībā dāvanu labu. Bet es tā nedrīšu. Tas šodien arī viss. Tagad jums ir kādas 40 jaunas idejas dāvanām. Ceru, ka tas jums vismaz nedaudz palīdzēja. Un lai jums priecīgi svētki. Starp citu, vai jūs pamanījāt to dīvaino lietu, kas tur visu laiku stāvēja? Tā lieta īstenībā nav īsta. Bet jūs to sapratāt? Ja ne? Tad piespēj like. Un vēlējos pateikt, ka nākamā svētdien būs mana pati pirmā tiešraide. Nākamā svētdien, 16:00, tiekamies šajā kanālā. Mēs tiksimies, es atbildēšu uz jūsu jautājumiem, parunāsimies, būs interesanti. Un starp citu, atgriezīsimies atpakaļ pie trikiem. Un es jums šo to iemācīšu, kāds būtu trikus. Tad jau tiekamies nākamā svētdien. Ceru, ka jūs būsiet. Čau!